Jāņa atklāsmes grāmata, 8. nodaļa. Kad atvēra 7. zīmogu, tad iestājās klusums debesīs kādu pusstundu, un es redzēju 7 eņģeļus, kas stāvēja Dieva priekšā, un viņiem tika dotas 7 bazūnes. Tad nāca cits eņģelis un nostājās pie altāra, turēdams zelta kvēpināmo trauku. Viņam tika dots daudz kvēpināmā, lai pietiktu visu svēto lūkšanām uz zelta altāra goda krēsla priekšā. Un kvēpināmā dūmi ar visu svēto lūkšanām uzkāpa no eņģeļa rokām Dieva priekšā. Tad eņģelis ņēma kvēpināmo trauku, pildīja to ar altāra uguni un bēra to lejā uz zemi. Un cēlās pērkons un balsis, zibeņi un zemestrīce. Un 7 eņģeļi ar 7 bazūnēm gatavojās bazūnēt. Un pirmais bazūnēja, un krusa un uguns, asinīm sajaukta, tika mesta uz zemi. 3. daļa zemes sadega, 3. daļa koku sadega, un visa zaļā zāle sadega. Un 2. eņģelis bazūnēja, un kā liels kalns, degošs ugunīs, tika gāsts jūrā. 3. daļa jūras tapa par asinīm, un 3. daļa jūras radījumu, kam bija dzīvība, nomira, un 3. daļa kuģu tika izpostīta. Un 3. eņģelis bazūnēja, un no debesīm krita liela zvaigzne, degdama kā lāpa, tā krita uz upju un ūdens avotu 3. daļu. Zvaigznes vārds saucās absints, un 3. daļa ūdeņu tapa par vērmelēm. Nomira daudz cilvēku no ūdeņiem, jo tie bija tapuši rūkti. Un 4. eņģelis bazūnēja, un 3. daļa saules, un 3. daļa mēnes, un 3. daļa zvaigžņu aptumšojās. To 3. daļa tapa tumša, un dienas 3. daļa nespīdēja, un nakts tāpat. Pēc tam es redzēju un dzirdēju ērgli laižamies pa debesu vidu un saucam skaņā balsī: vai! Vai, vai, zemes iedzīvotājiem, 3 citu eņģeļu bazūņu skaņu dēļ, kas vēl bazūnēs?